Rīga. Stokmana universāla veikala pirmais stāvs. Vieni iet garām, citi pēta. Kas tas ir? Labāk, lai stāsta Armands Simpsons. Iegādājieties 20 labu vērtībā preces universāla veikala Stokmana otrajā stāvā vīriešu modeļa aizbildīt šeit iemetiet īdušā kastīte. Un jūs varēsiet sēdēt arī no Rīga šādā. Es pat nezināju, kāds viņš izskatās, bet man liekas, ka baigi klošēs. Vienīgais tas, ka tagad pilnīgi visi zinās, kurš ir uzvarētājs, un ar skaudību skatīsies arēnā Rīga, kā divi laimīgi skatīsies visas Rīgas Dinamo mājas spēles arēnā Rīga, katrā ziņā krēsls ir ļoti ērts, un stāvēs viņš arī ļoti, ļoti redzamā vietā. Spēles, diez, gribētāji ar daudz, un cik punkti ir pārējiem, viņš ir ļoti uzmīgi, es viņus neizvilku, bet rekvīt. Tā, laipni lūgti arēnā Rīga uz visām Rīgas Dinamo mājas spēlēm, Tomu Šūdes! Tātad, jau trešdien Rīgas Dinamo spēlē pret Fīnikas Koietiem, arēnā Rīga meklējot šo dīvānu un nekautrējoties paspiest roku laimīgajiem uzvarētājiem.